Starptautiskajā jaunatnes dienā Daugavpilī tika atklāta trešā grafiti galerija. Šoreiz krāšņie zīmējumi izrotāja stadiona celtnieks betona žogu. Galerija Jelgavas ielā, tāpat kā divas iepriekšējās, ir biedrības Airfolk projekta veiksmīgs īstenošanas rezultāts. Mēs organizējam grafīti projektus. Tiešām tā paliekoša vērtība ir ļoti, ļoti manama. Un mūsu pilsēta, pateicoties tādiem projektiem, kļūst ar vien skaistākā un košākā un pelēkās sienas var kļūt par mākslas objektiem. Projektā piedalījās 30 jaunieši no 5 valstīm – Latvijas, Lietuvas, Bulgārijas, Rumānijas un Spānijas. Katra grupa savā zīmējumā centās attēlot vispopulārāko sporta veidu viņu valstī. Spānijā tā ir regate, Rumānijā futbols, Lietuvā basketbols, Bulgārijā volejbols, bet Latvijā hokejs. Jaunieši mūsu pilsētā uzturējās 10 dienas, kuru laikā demonstrēja savu nacionālo virtuvi un tradīcijas. Un, protams, dejoja, un nevienmēr tā, kā tas notiek diskotēkās. Projekts tiek īstenots ar Sporta un jaunatnes departamenta jaunatnes nodaļas atbalstu. Pēc galerijas atklāšanas jaunieši piedalījās jautrās sporta sacensībās. Savukārt viesi varēja pamēģināt savus spēkus grafiti veidošanas meistarklasēs. Starp citu, ir jau radusies iecere lauz stereotipu par to, ka ar zīmējumiem uz sienām un žogiem aizraujas tikai jaunatne, un nākošo galeriju veidos pilsētas seniori. Bet pilsētā turpinās pasākumu, kuros iespējams izpausties visdažādākajām jauniešu organizācijām. Kā nākamais vislielākais pasākums, ko rīko jaunatnes nodaļa, ir jauniešu festivāls Artišoks. Un šī festivāla ietvaros mums prezentēsim jauniešu organizācijas, kurās var iesaistīties jaunieši, kuri dzīvo Daugavpilī, un tie, kuri ir tikko atbraukuši studēt uz Daugavpili, ir iespēja iepazīties, kur tad var savu brīvo laiku pavadīt neformālā gaisotnē, arī iepazīstoties vienam ar otru un arī pavadot labi un liederīgi savu brīvo laiku. Un kā arī festivālā noslēgumā arī būs mākslinieks uzaicinātais, kas šogad 2021.00 būs zināmais Markus Riva.